Ķemeru Nacionālajā parkā mazliet nost no turistu ceļiem Dunduru pļavāš Džūkstes pagastā krājas kritušu lielopu un zirgu atliekas. To tur ir daudz un dabas sanitāri acīm redzami ar to galā netiek. Neatkarīgi no nobeigušos dzīvnieku skaita līķi aizvesti netiek. Vai tas ir normāli vai tas nav normāli, ka tur ir kaudzes ar dzīvnieku līķiem? Tur nav kaudzes ar dzīvnieku līķiem. Es jums vēlreiz saku, tur nav kaudzes ar dzīvnieku līķiem. Dzīvnieki pieder Anda Liepas vadītajai biedrībai Ķemeru Nacionālā parka fonds, ko izveidojuši bijušie parka darbinieki. Dabas aizsardzības pārvalde ar fondu noslēgusi zemes nomas līgumu par 466 hektāru apsaimniekošanu Ķemeru Nacionālajā parkā. Acu liecinieki piefiksējuši arī dzīvniekus, kas ilgāku laiku mokās pirms mirst. Par to liecina arī izkārpītās bedres piekritušajiem zirgiem. Pirms aptuveni mēneša šajās pļavās bija zirgs, kurš ik pa brīdim mēģinājis piecelties, bet neveiksmīgi, un tā ilgāku laiku. Vēru dabu ar binokli. Es domāju, ka meža malā guļ laukakmenis, bet pēkšņi viņš sakustējās un pievilk tuvāk un saprat, ka tas ir zirgs. Uz cilā galvu. Tad ļoti tās man smagi par to runāt ir. Un tas notika trīs dienas pēc kārtas. Aizvadītajā vasarā kāda tūriste, kas Dunduru pļavas apmeklējusi kopā ar draudzeni un viņas bērniem, pamanījusi smagi savainotu govi. Likās tā neierasti, likās, ka viņi varbūt mazliet pabīsies, bet mēs piebraucām un secinājām, ka viņi vienkārši nevar paiet tālāk, viņa klibo. Viņai arī ir caurums tesmenī, apmēram 25 cm diametrā. Atklāt runājot, nesaprot īsti, kā viņa varēja kaut kā stāvēt kājās vai kustēties. Bērni, protams, bija neizpratnē, bija histērijā, nesaprat, ko darīt. Mēs bijām apjukuši par šādu skatu, pilnīgi negaidīti. Zvanījām vairākām iestādēm. Alise par to ziņojusi arī pārtikas un veterinārajiem dienestam, kas pēc tam dzīvnieku atrašanās vietā veica ārkārtas pārbaudi. Dienests atklāja nevien labturības prasību neievērošanu attiecībā uz saslimušo un savainoto dzīvnieku aprūpi, bet arī neatbilstošu dzīvnieku līķu apsaimniekošanu, kā arī neatbilstības dzīvnieku identifikācijā un reģistrācijā. Dzīvnieku īpašniekam uzlikts sots. Dienesta darbinieki fonda dzīvniekus pērni apsakojuši trīs reizi, bet šogad iesnieguma nav bijis. Šobrīd tas viss ir dzīvnieku īpašniekiem, arī dabas parka īpašniekiem par saviem dzīvniekiem, kurus viņi tur ir mākslīgi ieveduši pirms gadiem. Tomēr ir jārūpējas tā kā par visiem lauksaimniecības dzīvniekiem. Cik man zināms, Ķemeru dabas fondam ir bijis sots uzlikts par to, ka viņiem nav bijuši dzīvnieki identificēti un ziņoti, bet kā jau es iepriekš minēju, jā, tas viss šobrīd ir, jā, viņiem ir tieši tādas pašas prasības kā lauksaimniecības dzīvniekiem, kā mailopiem, kurus tur novietnēs. Un es varbūt šeit nebūtu nerunāta, jā, ja es nebūtu redzējis to, ka tie dzīvnieki mocās un Nu, tas manā skatījumā nav pieņemami mūsdienām, kad tāds notiek. Bet nu, manā skatījumā tādas situācijas nav pieļaujamas. Tur ir jārēģē visiem iesaistītiem, lai pēc iespējas ātrāk vienotos un saprast, ko darīt konkrētā gadījumā. Liepa nesniedz skaidru atbildi par to, kā un cik regulāri viņš apsako dzīvniekus. Lielākoties uzmanību pievēršot tam, lai tie neizkļūst no aploka. Ziemā dzīvniekus piebaro, līgumā ar vetārstu viņam nav. Kas notiek ar saslimušajiem un traumētajiem dzīvniekiem, īsti skaidras atbildes arī nav. Kritušos dzīvniekus atstājot uz lauka, ja nepieciešams pavelkot nost no tūristu acīm. Tajā brīdī, kad vecs zirgs gulēja un nevarēja piecelties, bija sūdzība, kad nekas netiek darīts. Tā kā viņš tika likvidēts, tad bija sūdzība, ka viņu likvidēja. Tā kā te cilvēki paši nonāk sūdzētāji savās pretrunās. Valsts policijas Zemgales reģiona pārvalde decembrī saņēmusi ziņojumu par iespējams nošautu zirgu Dunduru pļavās. Policija sākusi kriminālu procesu par cietsirdīgu izturēšanos pret dzīvnieku. Tā kā izmeklēšana vēl turpinās, plašāku informāciju policija nesniedz. Par šo dzīvnieku labturību, par dzīvnieku uzraudzību, par dzīvnieku
visu to darbu organizāciju atbilst šis ķemeru parka fonds. Mēs esam iznomājuši teritorijas un mēs kā iznomājuši zemes, kas ir atbilstoši šīm te ganībām un pļaušanai. Jā, līdz ar to visus lēmumus mēs nepieņemam un mēs arī šos pasākumus neveicam. Tā ir viņa atbildība par to, kā, kurā brīdī, kādā laikā, bet to, kā palīdzēt, teiksim, pienest informāciju. Tieši arī apmeklētāji dod informāciju un apmeklētāji zvana. Mūsu telefoni ir publiski. Mans telefons ir publiski 24/7. Droši tādās gadījumos arī var zvanīt. Dabas aizsardzības pārvaldes un Liepas vadītā fonda slēgtā līguma mērķis ir saglabāt dabiskās pļavas un noganot neļaut tām aizaugt. Pēc lauku atbalsta dienesta datiem par bioloģiski vērtīgo zālāju apsaimniekošanu fonds pēdējos 5 gados atbalsta maksājumos kopumā saņēmis 523,8 tūkstošus eiro, jeb vidēji ap 100 tūkstošiem gadā. Ganāmpūks ir no divām daļām, var teikt, sastāvoši ir divas sugas te kopā dzīvo, tie ir savvaļi zirgi un taurgovis. Un, ja pa skaitu runāt, tad precīzi skaitu vienmēr ir grūti pateikt, jo kāds nomirš, kāds piedzimst un tas skaits mainās un tādu lielu kompaktu baru pa lielu gabalu pārskaitīt ar vienmēr nevar. Bet regulāri es to daru un šobrīd ir ap 100 taurgos un nedaudz zem 100 šie savvaļā dzīvošie zirgi. Pret apzīmējumu savvaļas iebilst zemkopības ministrija, kas norāda, tie ir selekcionēti un uzskatāmi par cilvēka turētiem dzīvniekiem. Par taurgovīm dēvē heka šķirnes lielopus, bet zirgu šķirne ir konik polski. Eiropas Savienība nevienai valstī nav ļāvusi hekas lielopus iekļaut savvaļas dzīvnieku kategorijā, un uz tiem attiecas tās pašas prasības, kas uz citiem cilvēku turētiem dzīvniekiem, taču tās te netiek ievērotas. Liepa vēlas, lai mainot statusu, viņam neprasītu dzīvniekus reģistrēt, veikt analīzes, ārstēt un aizvākt kritušos. Šobrīd ierobežotās platībās tiek turēti savvaļas dzīvnieki – meža cūkas, brieži un citi. Tāpat zooloģiskajos dārzos var aplūkot dažādus savvaļas sugu pārstāvjus, bet arī šie dzīvnieki saskaņā ar dzīvnieku veselības tiesību aktā doto definīciju ir cilvēki turēti dzīvnieki, un uz tiem attiecas turēto dzīvnieku veselības, dzīvnieku reģistrācijas, identifikācijas un novietņu reģistrācijas prasības. Lūgums par izmaiņām izteikts no vairākiem dzīvnieku turētājiem, tomēr prasību brīvlaišanai nepiekrīt ne dabas aizsardzības pārvalde, ne zemkopības ministrija. Arī citās Eiropas Savienības valstīs nav veikti šādi izņēmumi, un zemkopības ministrija uzsver, ka Eiropas Savienības regulējuma neievērošana var negatīvi ietekmēt visu lauksaimniecības nozari, jo īpaši dzīvnieku un to produktu pārvietošanu dalību valstīs. Tādēļ pareizais virziens būtu meklēt iespējas panākt, lai dzīvnieku īpašnieki ievērotu uzliktos pienākumus.